Sveiciens visiem no Varakļāniem. Latgales, bet ļoti tuvu Vidzemei. Sākšu Varakļānu apskati ar Varakļānu pili. Iekšā atrodas novadpētniecības muzejs. Un aicinu to visiem apmeklēt. Diemžēl es biju pašā vakarā aizbraucis, muzejs jau bija ciet, bet es tur biju bijis agrāk, un nereizi, un nevienu reizi vien. Tā es esmu pie vidusskolas, ēkas. Vispār Varakļāni mani ļoti pārsteidza. Ar savu tīrību, ar sakoptajām ielām. Es daudzus gadus nebiju bijis šajā pilsētā, nu vismaz gadus 15. Un tagad atbraucot, mani šī pilsēta ļoti pārsteidza. Ne tikai ar sakoptību, bet arī ar daudzām ēkām, ar pilsētas centru, bet to jūs paši redzēsiet. Ir autoosta, sākāt šī ir katoļu baznīca, jeb katedrāle, nezinu, kā to pareizi sauc. Pilsētas tiesības esot piešķirtas 1928. Gadā. Un 2022. Gadā dzīvoja ap 1700 iedzīvotājiem. Es pareizi izlasīju. Šī ir Varakļānu dome. Un kas ir interesanti, Varakļāniem pēc reformas, novadu reformas, joprojām pašiem ir savs novads. Tur gāja strīdi, kam tad īsti pievienotu šo pilsētu, vai no Rēzeknes novadam, vai Madonas novadam, bet pagaidām palika kā ir. Un Varakļāniem ir pašiem savs novads. Redz, kāda skaista skulptūra, atvainojos strūklaka. Kam par godu šāds te piemineklīts, varbūt kāds zin var pateikt. Tas ir kultūras nams, kā man pašam izstāstīja. Un te lūk tāda interesanta Latvijas karte. Un šeit jau es braucu projām no Varakļāniem. Nedaudz parādu, kā izskatās galvenā iela, prombraucot no centra Jēkabpils virzienā.
tas arī par varakļāniem būtu viss. Ļoti ceru, kad uzrakstīsiet kādu komentāru. Varbūt kaut kur esmu kļūdījies, varbūt kaut ko neesmu zinājis. Tas ir skats ar manām acīm uz šo pilsētu. Tas ir mans viedoklis par šo pilsētu. Var, protams, arī nesakrist ar kādu cita domājošo viedokli. Ceru, ka nospiedīsiet patīk un uz tikšanos jau kādā citā pilsētā. Lai jums jauka diena vai jauks vakars, bet varbūt jauks rīts. Atā!